Miltus es liekšu panā un apcepšu kopā ar sviestu nelielu brītiņu, lai pazustu tā miltainā garša. Un tad lēnām pievienošu pienu. Ja ļoti gribas, tad pienu var nedaudz aizstāt ar saldo krējumu. Bet tā būs šaušalīgākā tauku bumba. Bet tāds variants pastāv. Un, maisot visu ar putojumo slotiņu, mērķē neveidosies kunkuļi, ja to darīs ātri. Tagad miltu maisījumu es pievienošu pienu. Es nedaudz samazināšu karstumu zem pannas. Un nav jāuztraucas par to, ja rodas tāda liela kunkuļa, tad vienkārši pāni jāpavalk nos no karstuma, jāturpina maisīt un lēnām jāpievieno piens. Izklausās vienkārši, ir ļoti grūti. Nē, ir ļoti vienkārši. Tieši tik pat vienkārši, cik izklausās. Šī ir mana interpretācija mazliet ar sieriem par bešamelu mērci. Un jā, patiesībā ar to, ierasti to ir pierasts redzēt lazāņā, bet, kā jūs redzat, to var izmantot arī parastās sviestmaizēs un siermaizēs, un tas vairākus ēdienus atsvaidzinās. Skaties STV 1 un vēl pirms televīzijas pirmizrādes ekskluzīvi Shortcut!